Floorball klubs Kurši un Liepājnieku pretinieki šodien Ķekavas vienība. Liepājs Kurš vienībā. Tagad tieši arī griezīts ar bumbiņu. Nu, šoreiz gan paslavēja un kļūdījās. Un gūti vārti. Lūk, tāda kļūdu virkne Liepājnieku izpildījumā. Nu, cerams, kad viss kārtībā šajā spēlē. Aivis Barkovskis, 15. Numurs, atrodas uz noraidīto soliņu un Liepājnieks zaudē vārtus skaitliskajā vairākumā. Līdzīga bēda bija arī vakar. Laukuma saimnieki viltīgi nospēlē Pupils, tagad to Šērvids dodas pretriecienā. Nu, ja viņš ir ieskarējies, viņu grūti apturēt. Un Kristaps Šērvids, kurvēs vakar nodēvēja par labāko, šodien turpina priecēt mainieku līdzjutējus un soda metiens Levalds pie bumbiņas. Un 2-2. Levalds realizē šo izgājienu, šo soda metienu. Tur nūjas skan. Trūks tikai dzirksteļu šķindoņu un šeit mainieki iekrīt aizsardzībā. Lūk, slavējies tikko Liepājas aizsardzību un vien no retajām kļūdām. Šķiet, ka pirmā kļūda aizsardzībā Kristapam Laugalim rezultatīvu piespēli, tā kā viņš bija tas acīgais, kurš atrada savu partneri no savas laukuma puses. Vēl viens gols! Nu, cik pagāja? 10-15 sekundes. No iepriekšējā vārda guluma un tāda arī šajā trešdaļā atsevišķi vērtējot rezultāts ir mainiekiem negatīvs. 1-2. Polis. Un vārti! Nu, šeit no negatīva leņķa. Levalds pastās uz tablo, cik paliek vēl laiks vairākumā. Polis. Griezītis. Poļu metiens. Gols! Rezultāts kļūst neizšķirts. Nu, gandrīz pašā. Otro reizi laukuma saimnieki likvidē divu vārtu deficītu. Lamers. Gols! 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 Un būs disciplināru sots. Nu, un vēl viens vairākums. Tas gols! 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 6-4! 6-4! Saprotams, ka Ķekavniekiem būs spiediens. Kur cīņa parterī. Man nāk prātā dziesma, tu tikai skudru nesamin. Gols! Nu, Ķekavas ofensīvas vietā. Patriks Bliska gūst 7. Vārtus. Ķekavnieks savā laukuma pusē tāls. Raidījums griezīts. Spēlē. Gols! Levalds! 8-4, nu, tā vien šķiet, ka Ķeka viet uz visu banku. Nu, joprojām labs temps. Polis aizsardzībā. Un Polis izcīna šo bumbiņu. Labi nospēlē aizsardzība. Gols! 4. Gūtie vārti. Levaldam, nu... Levalds ļoti viltīgi nospēlē Klamers. Pieturēs tagad bumbiņu. Gols! Tas pars Klamers. Solo gājiens, solo reids.
Izslēdziet gaismu, neiet mājās, kā teica Klamers. Klamers. Nu, vienīgais, ko var mainiek, uzskaistināt rezultātu. Un to viņi arī dara. 11. Gūtie vārti. Liepājnieki jau vairs tik aktīvi ar nepriecājās, saprot, ka uzvar diez vai kāds viņiem šodien var atņemt. 11-4. Devaldus. Un vēl viens gols. Gustavs Griezīts arī atzīmēs ar hat-triku. Nu, Ķekava pilnībā tiek sabradāta un nomocīta. Un vārti tiek gūti. Pēc 9 zaudējumiem pārliecinošu uzvaru ar rezultātu 13-4.